Vilks medībās lasa Raimonds Bergmanis. Vilks izgājis pamedīt, izlavījās cauru dienu, nekā. Te ieraugoši galā strazdam ligzdu. Vilks tulin liels. Nosvied man vienu bērnu, ja ne, nokrimtīšu osu un apēdīšu jūs visus. Strasts muļķis izbailēs nosviež arī. Otrā rītā vilks ieiedies, klāt atkal. Vēl vienu bērnu, citādi krimtīšot koku. Te lapsa, kur gadījusies, kur ne? Piebiksta strazdam, muļķi. Ko apskaudi bērnus? Atsaki vilkam, parādi ķirveli, ķekseli. Strasts atmožas kā no miega un tuliņosi augšā. Parādi ķirveli, parāda ķekseli, ar ko krimtīsi? Vilks nokaunās, lapsa skauģis tev mācījusi, un aiziet. Iet, iet, satiek lauka galā gaili. Es tev ēdīšu gailīti. Nēd, nēd, vilciņ, vēl nenoskaitīju pātarus. Skaiti tad drīz. Vilks, kamēr šis skaitīs, nosēžās grāmalī, pagaidīt, bet gailis tamēr no mugura puses pieliek knābli, vilkam pie auss un zied, cik jaudas. Ķiķerikū! Vilks aprēps un atkrits kā peka augšpēna, bet gailis tamēr gabalā. Pa brītiņam atžirst gan šis, un nu ies tālāk, satiek zos tēviņu. Es tev ēdīšu tēviņu. Vai, vilciņ, esmu taču radarāts, neēd viss. Kas par radinieku man esi? Re, kā neatmini. Tēva brālis, tēva brālis. Ko? Tēva brālis? Vilks nobrīnās un aiziet bešā mājā.